Jā, tad sveiki visiem. Esat jūs pievienojušies webināram tiešsaistē par aprits ekonomiku, jeb kā resursus labāk izmantot, tīri labi apritē. Un šis ir iesildošais pasākums ideju radīšanas aktivitātei jauniešiem, kas notiks 20. novembrī. Mēs jau noskaidrojām pirms mirkļa, kas jūs esat, bet varbūt vēl noskaidrosim arī no kādiem reģioniem jūs esat pievienojušies. Tātad, ja šeit ir rīdzinieki, tad parādiet reakcijas zīmītēm, rīdzinieki, kuri jūs esat. Reakcijas zīmītēm, vai ja ieslēgta kamera, tad var arī paši parādīt. Aha, mums ir vismaz trīs rīdzinieki. Ja jūs esat šobrīd, vairāk pat, jā. Ja jūs esat vidzemnieki, tad arī parādiet, kas jūs esat vidzemnieki. Aha, mums ir vairāki, jā, vidzemnieki. Ja kāds ir no Zemgales, tad parādiet reakcijas zīmīti, ka esat no Zemgales. Tad mēs zināsim, ka Zemgale. Es zinu, ka pieteicās arī Jelgavas pārstāvji. Tad varbūt, ka jau ir ieslēgušies, vai nav? Nav, mums nav vietas. Un Kurzeme, Kurzeme? Vai ir kāds no Kurzemes šeit? Nu, tad skatos, ka nav. Un Latgale? Vai mums ir kāds no Latgales? Arī izskatās nav, kad mēs esam tad pārsvarā rīdzinieki un vidzemnieki, jā, kuriem interesē šodienas temats. Tā jau arī ir, jo Rīga, šis bija pasākums 20. novembrī notiks Rīgā, un tas primārais aicinājums bija mums pievienoties tiem, kuri ir rīdzinieki. Lūk, bet ko tad ķersimies šodienas plānam klāt, un ko tad jūs šodien uzzināsiet? Tad jūs uzzināsiet, nedaudz ieskicēsim, kas ir aprits ekonomika. Uzzināsiet arī par dažādiem piemēriem pasaulē. Un jūs uzzināsiet arī par apritīgiem inženieru dizainiem. Tad, kas ir tas, kā veiksmīgāk tos izmantot, lai mēs mazāk resursu tērētu un būtu apritīgāki? Kāpēc un kā to izdarīt? Kā arī jaunieti. Te mums ir uzsaukums. Mēs izaicinām tevi piedalīties jauniešu ideju radīšanas pasākumā 20. novembrī un pastāstīsim nedaudz arī par to. Tā kā tie, kas ir izglītotāji un skolotāji, pastāstīs pārējiem. Tie, kas nav, bija citu institūciju pārstāvji. Aicināsim jūs izplatīt informāciju un aicināt savus zināmos jauniešus. Un noslēgsim šodienu arī ar Rīgas informāciju par to, kā ik viens jaunietis var, ne tikai jaunietis, arī pieaugušais var iesaistīties dažādu ideju attīstīšanā, nu, tātad stāsts par līdzdalības budžetēšanu un iedzīvotāju ideju konkursiem. Nu, lūk, pārstāšu dalīties ar savu ekrānu, jo nu jau pieteikšu pirmo runātāju, kas ir Ieva Kalniņa, kas pārstāv Rīgas enerģētikas aģentūru. Un kamēr Ieva dalās ar savu ekrānu, lai pastāstītu par to, kas ir aprits ekonomika, te nu atkal aicinu jūs čata vietnē ierakstīt, kas jūs esat, ko pārstāvat. Es skatos, ka mums jau daži ir karjeras konsultanti un studenti, un arī ir uzņēmumu pārstāvji. Lai labāk citu iepazītu un mēs zinātu, kas esat pievienojušies, tad rakstiet čata vietnē. Ieva, lūdzu, vārds tev. Jā, sveiki, labdien visiem. Jā, mani sauc Ieva, esmu no Rīgas enerģētikas aģentūras, pārstāvu Rīgas pašvaldību un strādājam kopā ar Anci, kas runās uzreiz, bet tiklīdz es atpusīšu, mēs strādājam ar aprits ekonomikas jautājumiem pilsētā. Un tā kā šis viss ir veltīts aprits ekonomikai, tad pirms mēs ejam kaut kur dziļāk, detaļās, sīkāk niansēs, mums vajag tā kā nolikt visiem vienu to sapratnes uzstādījumu, kas ir aprits ekonomika. Tādiem ļoti, ļoti vienkāršiem vārdiem es varbūt izlaidīšu tos visus lielos pamatojumus, bet kopumā aprits ekonomika ir par to, lai viss, kas mums jau ir, pēc iespējas ilgāk tiktu lietots. Un ko es vienmēr ļoti, ļoti cenšos uzsvērt, ka tā ir materiāla un resursu. Tā ir ne tikai paša materiāla saglabāšana, bet arī tā vērtības saglabāšana un pat celšana. Ne tikai vienā, bet pat vairākos dzīves ciklos. Un manuprāt, tā ir tāda ļoti būtiska nianse, kas maina visu spēli no produkta sākuma līdz beigām. Tad salīdzinājumam, kur tā aprits ekonomika ir un kur tās nav, tad šobrīd mēs dzīvojam, nu, tādā ļoti, ļoti lineārā ekonomikā, kas
Viss mums ir radīts, lai būtu ērti dzīvot lineāri, kas nozīmē, ka mēs iegūstam resursus, mēs saražojam, palietojam, izmetam ārā. Mums ir brīnišķīga atkrituma apsaimniekošana, kas labi strādā, efektīvi. Mums uz ielām atkrituma nemētājs un mēs jūtamies absolūtā komfortā. Bet nu, tā resursu patēriņš ir tik milzīgs un arī. Man patīk tā doma, ka mēs neko nevaram izmest ārā, jo nav tāds ārā. Mēs varam nomest blakus. Mums atkritumu kalni ir tepat blakus. Līdz ar to, lai nebūtu tā, ka beigās atkritumi ir vairāk kā resursi, tad mums ir jādomā, kā tas materiāls paturēt ekonomikā ilgāk. Un tad to mēs varam darīt, nu, gan mazāk patērējot, gan lietojot ilgāk, gan arī dzīves ciklu beigās lietojot tos materiālus, atkārtot vai pārstrādājot vai kā citādi. Un te jau ir tāda sarežģītāka bilde, kas prasa garāku stāstu, bet es centīšos ļoti, ļoti, ļoti īsi tam iziet cauri. Tā, vienu mirklīti, atvainojos. Atvainojos par pauzīti. Tad ir dažādi tie cikli, mums ir dažādi materiāli. Te pa kreisi jūs varat redzēt visus, kas ir dabīgie, dabiskie materiāli, bioloģiskas izcelsmes materiāli. Ar tiem nevar strādāt tāpat kā ar metāliem un plastmasu un visu pārējo. Tad šie materiāli, tos var kompostēt, tos var, tie bioloģiski noārdās, sadalās zemē un tad var ražot biogāzi, piemēram, vai mēslojumu. Un tad teiksim, tas ir tas veids, kā viņus efektīvi pārstrādā. Savukārt, tie saucamie tehniskie cikli, jeb tehniskākiem materiāliem, tur ir bišķi citādāk. Un tur mums ir ļoti daudz to soļu, ko mēs varam darīt. Pirmkārt, lietošanas fāzē mēs varam, kā labs saimnieks, labi rūpēties, uzturēt un labot savas lietas. Mēs varam padalīties ar citiem, ja mums nevajag, piemēram, mēs ar pļaumašīnu varam dalīties ar kaimiņiem un traktoru arī mēs katrs savā mājā neturam, vai ne? Savā saimniecībā mēs dalāmies, bet ir ļoti daudz lietu, ar ko mēs varam dalīties, ne tikai ar tām, nu, klasiski pazīstamajām. Tāpatās noteikti var pārražot, kas ir kas cits nekā pārstrādāt. Var atjaunot lietas, pārražot un visbeidzot, tad, kad neko vairs nevar darīt, tad var arī pārstrādāt. Un nevelti ir šāda secība, jo tā gudrība ir tajā, ka jo mazāks lociņš, jo mēs ātrāk sākam rīkoties, jo tas ir vidē draudzīgāk, tas prasa mazāk gan materiālu resursu, gan energoresursu, gan arī palīdz uzturēt tās lietas vērtību. Tāpēc tā klasiski pirmā ideja, kas ļoti bieži nāk prātā, ir materiāla pārstrāde. Ā, ņemam plastmasu, jo plastmasu var pārstrādāt, bet patiesībā pārstrāde ir, nu, tā, ka tas pēdējais no labajiem darbiem, ko var izdarīt ar materiālu. Savukārt, atkritumu sadedzināšanu neuzskata par aprits ekonomikas sastāvdaļu, lai arī no tā rada enerģiju. Cilvēki saka, nu kā, bet mēs iegūstam enerģiju. Toties sadedzināšanas laikā tiek zaudēts pilnīgi viss. Viss pats materiāls tiek zaudēts un viss pievienotā vērtība, kas tam ir bijusi. Tas ir viss, tas ir pēdējais solis un izkūpa gaisā. Noglabāšana poligonā, nu, tas ir pats sliktākais variants, ko var izdarīt. Tāpēc, nu, protams, nu, ir ļoti maz resursu, ko var pārstrādāt bezgalīgi, līdz ar to, līdz sadedzināšanai, tur mēs varam nonākt, bet, nu, jā, būt no poligonā apglabāšanas gan vajadzētu izvairīties. Nu, jā, tad man tādi kacekļi jautājumi, kas varētu būt, vai bioloģiski noārdāms ir tas pats, kas kompostējams. Un vai, ja iepakojums saka ar saiklumī vai pārstrādā mani, vai tas nozīmē, ka tas materiāls tiešām pārstrādājams? Es domāju, varbūt kāds drosmīgais ir, kas var uz šo norēģēt. Varbūt kāds zina atbildi. Droši slēdz tiekšā mikrofonu, tiesakaties. Visticamāk, neredzēšu rokas. Jā, jo es skatos, ka mums šeit ir gan arī tie, kas mācās aprits ekonomiku, pievienojušies. Tā kā, jā, jūs lūdzu, droši slēdziet iekšā mikrofonu vai rakstiet ar čata vietnē, ja šobrīd nevarat ir runāt. Nu, labi. Es pateikšu priekšā. Jā, bioloģiski noārdāms un kompostējams nav viens un tas pats, bet tās ir klasiskas lietas, ar ko mēdz
mēdz pasniegt savu produktu kā labāku, jo bieži vien, lai noardītu tos materiālus, tam ir nepieciešami kādi īpaši apstākļi, reaģenti, un tas nenotiek. Tāpēc to nevar mest kompostkaudzē. Jā, tas ir gan laiks, gan papildu līdzekļi, gan arī par recyclingu mēdz būt. Vai vienkārši recyclable, vai pārstrādājams, tas nevienmēr ir faktiski iespējams, piemēram, Latvijā. Jo ir pārstrādes iespējas varbūt kaut kur ārzemēs, bet nav pie mums. Vai arī man visrākākais liekas, kad uz ēdienu iepakojumu uzliek šādu apzīmējumu, kas ir vienreiz lietojamie pārtikas trauki. Bet nu, neko jau īsti mums neviens, manuprāt, es redzēju arī atkritumu apsaimniekotāju pārstāvis, un man var palabot, bet neviens negrib pārstrādāt ar krējumu vai kādu citu ēdienu sasmērētas tādas trauks, un tas labākajā gadījumā var nonākt sadedzināšanā. Lūk, bet lai jums neizskatās, ka ir tik maz lietu, ka mēs tikai varam labot un, es atvainojos, pārliec atpakaļ, varam tikai labot un pārstrādāt. Patiesībā ir ārkārtīgi daudz soļu, ko mēs varam darīt, un liela daļa no tiem ir jāparedz ražotājiem, lai vispār tāds, lai produkta materiāla apritīgums būtu iespējams. Un tur ir ļoti daudz priekšnosacījumu, gan pašā produkta dizainā, ko ieliek, gan pārējā ekosistēmā. Ja pieņemsim, jūs nopērkat sporta apavus, kas ir pārstrādājami, kur jūs tieši viņus liksiet, lai viņus varētu pārstrādāt? Ir jābūt infrastruktūrai un iespējām, un tas ir atkal ražotāja uzdevums to. Gan ražotāji, gan pašvaldības, gan atkrituma apsaimniekotāji visi kopā radīt infrastruktūru, lai tas viss būtu iespējams. Bet par to, kā tas izskatās, kādos piemēros un par inženieru dizainu, es ļaušu tālāk runāt citiem. Šis, lai paliek kā tiem, kas gribēs piedalīties hakatonā, te man ir vēl pāris slaidi, kur mums ir sagatavot informatīvu materiālu par demontāžu dizainu un pielāgojamības dizainu. Tu jūs varēsiet nu, palasīt to no teorijas puses vairāk. Es vienkārši, ko tas nozīmē, lai būtu apritīgi. Tā, es beigšu runāt un došu tālāk vārdu kolēģei Ancei. Jā, par visiem 29 principiem šoreiz ne, bet nedaudz par apakšu ekonomikas piemēriem un kā tad viņi parādās dzīvē, apakšu ekonomika, kur mēs viņus varam redzēt, satikt. Jā, gribēju arī nedaudz uzsvērt par to, ka šeit tajā bildītē jūs redzat resursu ieguvu, ražošanu, patēriņš, atkritumi. Un tas tad ir tā schēma, ir tas lineārais modelis. Un parasti, kad par ekonomiku runā, tad fokusējas uz tādiem pāražu, atkārtot, izmanto, labošanu un pārstrādu. Bet pirms mēs ejam pie tiem piemēriem, vēlējos uzsvērt, ka resursu ieguvēji un ražošanai arī ir savi priekšnoteikumi apakšu ekonomikā. Un tie arī nav tādi paši kā lineārā ekonomika. Tad nākamajā slaidā varētu. Tad šeit mēs redzam tieši par resursu ieguvi. Apritnes ekonomikas priekšnoteikums, tā kā mēs domājam par resursiem, ir šī arī pārēja no nedrošas piegādes ķēdes ar nedrošiem darba apstākļiem, tiem, kas strādā šajās piegādes ķēdes resursu ieguvē un strādā pie palielināta riska, piesārņojuma riska uz ētisku vidi, vidē draudzīgu, iekšzemju izejvielu ieguvi. Un tā arī ir Eiropas Savienības politika. Un šī te vēlme pāriet uz izejvielu ieguvi, iekšzemes izejvielu ieguvi, tātad Eiropas Savienībā. Un vēl pie resursu ieguves mēs skatāmies uz izvēli starp tā kā ietekmi uz vidi, skatoties uz kāda tad ir šī materiāla ietekme uz vidi un kas ir ilgtspējīgāks materiāls. Tad iespējams par tiem arī nedaudz vēlāk, jā. Un tad par ražošanu. Ražošana arī ir priekšnosacījumi, kas ir par šī te pārēja no termālās enerģijas, tātad fosīlās enerģijas uz atjaunīgajiem enerģijas resursiem. Un tad tajā šeit piemēros ļoti interesants termālā elektrostacija Ņujorkā pie Seneks,
Man liekas, ļoti interesants piemērs. Šī elektrostacija tika iegādāta, lai startups varētu nodrošināt nepieciešamo enerģiju bitkoina, tātad bitmonētas minēšanai. Tas ir tik, cik liels apjoms enerģijas ir nepieciešams šāda veida startupu uzturēšanai. Tas nav visu bitkoinu, bitmonētu minēšanai. Tur ir nepieciešams lielāks kā Somijas, saprotu arī, ka lielāks kā iznāk Argentīnas enerģijas patēriņš, kā valsts patēriņš. Nu, tas tā kā piemērs, bet tā pārējais, jā, tad ir uz atjaunīgiem. Tad vēl nedaudz pie ražošanas gribēju minēt, ka šis varētu būt tāds kā viens no nozīmīgākajiem posmiem aprits ekonomikā, jo tajā tiek pieņemti visgalvenie lēmumi, kā Ieva jau minēja. Tad šeit ir 80% no produktu ietekmi uz vidi. Tie lēmumi tiek pieņemti tieši šajā posmā. Un tad pārējie šie te jau praktiskie risinājumi, tie jau dzīvē izspēlējās attiecībā no tā, kā produkts ir dizainēts. Un tad nākamajā, jā, tad bija tieši pie patēriņa. Un tad kopējais šis mērķis ir radīt produktu, kas ir pēc iespējas ilgmūžīgāks un paaugstinošu resursu vērtību. Un tad pie patēriņa stratēģijām, šeit jau vairāk jau praktiskos piemēros, ir mūža garantija, piemēram, kur produkts tiek ražots izturīgs ilgai kalpošanai, un kā solījums, piemēram, tiek solīta mūža garantija. Un man ļoti, ļoti patīk šis piemērs par zeķītēm, jo man šķiet, ka teksti, tas ir kaut kas, manuprāt, neiespējams, ka kāds apņemtos ražot tekstilu materiālus, kas ir ar mūža garantiju. Bet viņi tiešām tādus ražo un arī sola šos te jautājumus neuzdot par to, kā tad ir tā, ka pēc 20 gadiem šajos zeķītēs ir caurums, un viņas arī maina pēc šiem te 20 gadiem. Un attiecīgi viņiem ir izveidota sistēma, ko tad darīt ar to materiālu, ja gadījumu pēc viņiem tā zeķīte ir tiešām jāsamaina pret jaunu, nevis tā tad jālabo. Un tad attiecīgi pie tiem nākamajiem piemēriem ir labošana, jā. Labošanas posmā mēs skatāmies uz labošanas rokas grāmatām, modulāru dizainu, jeb kāda veida metodēm, stratēģijām, kas veicinātu šo te labošanas iespējamību. Un tad šeit piemēriem mums ir modulārā dizaina Repello ritenītis, veidots gan no šiem materiāliem, viņi ir domājuši par materiāliem, no kā šo ritenīti veidot, un arī viņam katra sastāvdaļa ir viegli maināma, ir instrukcijas par to, kā izdarīt. Un arī bērnam augot, var nomainīt šīs detaļas, lai viņas būtu atbilstošākas vecumam. Un var vairāk no tehnoloģijas puses, šeit piemērs par Fairphone, kas arī ir dizains labošanai, kur katru detaļu ir iespējams gan nomainīt, gan arī pašam salabot. Un arī šīs te instrukcijas par to arī nedaudz vēlāk. Jā, un tad vēl pie labojamību, protams, arī veicina materiālu pasis, kur ir zināms, kādi materiāli ir un kas ir nepieciešams, vai arī šīs te rokas grāmatas. Un pie labojamības arī daudz funkcionāls dizains, tāpēc, ka viņš ir vienkārši vairākām, tas veicinās ilgu lietošanu un pielāgojamību. Tad šeit arī piemēriņš par to, kā tas ir plauktiņš un krēsliņš. Jā, tad tālāk bija pārstrādes. Mēs skatīsimies uz kompozitu materiālu izmantošanu, ražojot jaunus produktus. Pie pārstrādes varam runāt arī atkritumu posmā, bet šeit vairāk gribēju uzsvērt šos te labos piemērus par tādu kā upcyclingu vai arī jaunu produktu ražošanu. Tad piemērs ir izlietni no koka skaidru kompozitu materiālu video. Un, šito šobrīd nevarēs uzspiest. Labi, bet es ielikšu linku čatiņā. Vēlēs, lai Ielikšu. es atveru šo Instagram? Var paskatīties, vai ievarēs, jā. Man varās, bet vai jūs redzat? Nē. Mēs neredzam, bet es domāju, ka tā ir laba doma ielikt arī čata vietnē. Jā, Es domāju, tad ieliks mēs čatā. ieliksim. Jā. Jā, tad tur ir skatlogu dizains no pārstrādāta stikla, ļoti eleganti sadarbība un arī ļoti interesants stāsts, kā mazam uzņēmumam ir iespēja sadarboties ar šiem te lielu uzņēmumiem un mainīt
skatlogos ļoti bieži ir nepieciešams šīs izmaiņas un arī tāds apritīgs risinājums. Tad, jā, tad tālāk skatāmies uz jau Latvijas piemēru. Apakšā augstas kvalitātes koka eveļskaidu plātne siena apdarē. Un augšā ne Latvijas piemērs, bet ļoti arī interesants tekstilu pārstrādes sienas apdarē no tekstilu izstrādājumiem. Tad tālāk par atkārtotu izmantošanu. Skatīsimies uz stratēģijām, kas ir dalīšanās ekonomika, pārējai no produktu uz pakalpojumiem. Un šeit mēs, manuprāt, ļoti plaši arī esam jau pieņēmuši visādus kāršēringa modeļus un tā. Tad pie piemēriem ir Latvijas piemērs, ir apmaiņu skapis Līgatnē, kur var apmainīties ar dažādām virtuves lietām un elektronikām. Un ārzemju piemērs, kas ir no dalīšanās ekonomikas, nomas platforma, kur var izīrēt, piemēram, uz kādu pasākumu ļoti greznu, elegantu somiņu vai kleitiņu, piemēram, jaunā gada vakaram. Un tad tālāk par arī dalīšanos ekonomiku ir, mēs, protams, varam dalīties arī ar vietu un telpu un iespējām dažādu, piemēram, sociālo projektu realizācijām un kopienām. Un tad pie šī paša koplietošanas telpas arī mums Latvijā diezgan izplatīti koncepti, tad tas arī būtu pie šī posma. Tad par pārražošanu. Tad šī ir atšķirībā no pārstrādes metode, kas ir sistēmas uzlabošana vai atgriešanas sfēras servis, kur atjaunošana notiek izmantojot, tad piemēros parādīšu. Nevaru parādīt. Tiek atgūti materiāli bez pārstrādes. Tātad. Un šeit piemērā ir Dell, kur viņi atgriež dažāda veida gan klaviatūras tiešā veidā iestrādā jau materiālos. Un tad ir par upcycle, te ir jautājums par upcycle. Upcycle ir pie pārstrādes pārsvarā. Par tiem piemēriem, vai par to bija jautājums. Un tad otrs piemērs būtu digitalizētās sistēmas, tas būtu uzlabojumi. Un tas ir Tesla. Tas ir ļoti veiksmīgs piemērs, jo viņiem nav nepieciešams nogādāt, piemēram, automašīnu servisā. Pa nakti viņi var sistēmu atjaunot, un, piemēram, tur, ja ir kādas problēmas ar kaut kādu, piemēram, tur rādītāju vai pārslēgšanos, tad viņi to var izdarīt no visām mašīnām vienlaicīgi, neatkarīgi no atrašanās vietas. Un arī ļoti veiksmīgs piemērs atjaunošanai, kurā produktam nav nekas principā jāmaina. Tad tas tālāk būtu pie atkritumiem, un tur mēs no piemēriem vēlējāmies uzsvērt tieši, mēs par atkritumiem, jā, par atkritumiem varētu plaši runāt, bet es vēlējos arī vēlreiz atgriezties pie šī te bioloģiski nodarāms vai pārstrādājums, pie šādiem piemērojumiem. Un tad varbūt nedaudz par enerģijas atgūšanu un kā visneilgtspējīgāko opciju šo te pārstrādi, uz ko mēs par ko minēju agrāk, un noglabāšanu poligonos. Jā, bet tad šeit piemērs bioloģiskais iepakojums no sēņu šķidrām un CO2 kompensēšanas mehānisms, kur esmu ielikusi lielu sarkanu krustiņu, ka tā nav apritīga stratēģija. Kompensēšanas mehānismi nepiedar pie apritīgiem principiem. Tos vairāk skatās dažādos, arī nebūtu pareizi teikt, klimata neitralitātes posmos, bet arī tas īsti līdz galam nav tas, ko vēlās panākt ar klimata neitralitāti. Līdz ar to tad šis piemērs varbūt vairāk kā tā nedarīt piemērs. Kā darīt tā vietā, piemēram, tas būtu elektroauto, tad tā būtu, tas jau būtu piemērs apritīgam principam. Tad, jā, tad pārslēdzoties uz nākamo, vēlējos arī uzsvērt pie atkritumiem simbiozes veicināšanu, jo, piemēram, viens no jautājumiem, kas varētu būt, ir, mēs tagad izrunājām visus šos piemērus dažādos posmos,
nu, kurš tad ir visefektīvākais piemērs? Un tad es vēlētos teikt, ka nav tāds efektīvākais piemērs, jo aprits ekonomika ir sadarbība. Un tad šeit arī ieliku šo simbiozes veicināšanas piemērus divos veidos. Viens ir, kad ir saiknes starp dažādu vērtību ķēdēm, piemēram, ir kafijas ražotājs, tur ir viņam pāri paliek šie te biezumi, un kāda cita kompānija šos biezumus savāc, un no tā ražo skaistu krēslu, kā piemērā Jorvik mēbeles no kafijas biezumiem. Vai ir jūtas variants, ir, kad pašiem savā, paliek šajā pašā sistēmē savā vērtību ķēdē, kā piemēram šis te verī-berī, kuri izražo suliņus un ir šie te pārstrādes augļu nogulsnes. Un tad šīs nogulsnes var izmantot, lai ražotu saldumus. Jā, tad tas kā tāds piemērs. Un tad, nu, kopumā par to, kur tad būtu vislabākā metode, gribēju tad, jā, patiešām uzsvērt to, ka tādas īsti nav aprits ekonomikai, ir nepieciešama šī sistēmiskā domāšana, kurā mēs skatāmies uz lietām kā kopumu, un nav iespējams skatīties uz tādiem atsevišķiem elementiem. Un šeit es gribēju tādu anekdotu pastāstīt, iespējams, jūs visi esat dzirdējuši, bet tas ir par ziloni tumšā telpā, kur ir izslēgta gaisma, un tad, nu, nāk 7 gudrīši vai 3 gudrīši, un katrs no sava gala kaut ko aptaust, un viens aptaust snuķi un saka, nu, zilonis ir tāds garš slaids, un viņam tur, nu, šļācās ūdens un pa tādu kā degunu, un tad ir viens, kas nonāk pie kājas un saka, nē, zilonis tāds kā celums tāds. Nu, vienāc sakot, ar aprits ekonomiku ir līdzīgi, ka ļoti bieži ir līdzīgi kā ar šo te ziloni, ka mēs kā tumšā telpā skatāmies uz vienu elementu un tad mēģinam noskaidrot, kas tad tas ir. Bet uz lietām jāstāst kā kopumu. Jā, un tad pie nākamā, piemēra, tad ir par šo te kopumu. Pirms tam jau minēju par Fairphone, bet lai būtu interesantāk, ieliku Fairbuds, tas viņiem jauns produkts, kas ir par austiņām. Un tad šeit nenāc par resursu, par to, kā viņi šos te principus pielieto kā kopumu. Un tad ražošanas procesā viņi izmanto 70% pārstrādātus materiālus. Šos materiālus gan iegūst no citiem produktiem, tātad nevis no saviem. Vismaz tas ir tas, ko es varēju izpētīt no viņu atskaitēm. Tātad nevis no saviem, bet no citiem produktiem. Bet ražo gan šos te materiālus, viņi pārliecinās, ka tie materiāli, kas ir citi materiāli, ne tie uz 70%, ka tie ir tādās kā Fairtrade rūpnīcās, viņiem tur bija dažādi apzīmējumi, kā tās rūpnīcas tiek pārbaudītas, un nebija minēts par atjaunīgiem energoresursiem, līdz ar to tur nebija kā daudz informācijas par to sadaļu, bet, nu, zinām, ka 70% ir pārstrādātie. Tad pie ražošanas un patēriņa viņi ražo preces ilgmūžībai, dod gan 3 gadu garantiju, kas ir vairāk elektroprecem nekā šie te paredzētie 2, bet savā komunikācijā uzsver to, ka tas ir ilgmūžīgs produkts ar iespēju patstāvīgi detaļas nomainīt. Līdz ar to pēc šiem 3 gadiem nevajadzētu būt problēmas, ka var, piemēram, bateriju samainīt un paturēt visu pārējo karkasu austiņām. Pie pārstrādes viņi min, kad viņi tomēr dod iespēju nosūtīt atpakaļ gan savus, gan citus produktus, ja nosūta citu. Tātad pie pārražošanas, ja nosūta citu, un tad viņi dod atlaidi jaunam, bet ja, un ja šīs detaļas patiešām var izmantot, tad viņi viņas izmanto, bet ja nevar, tad viņi atdala vērtīgos metālus. Bet atkal nav minēts par plastmasu. Jā, tad, nu, arī par citiem materiāliem. Tad par labošanu, jā. Atvaino, jā, tad es vēl gribēju tur pieminēt pie tā piemēra. Ļoti interesanti likās, ka viņi uzsver elektronisko atkritumu neitrāls. Ka viņi ir elektronisko atkritumu neitrāli. Jauns koncepts, bet tas ir, ka viņi ir nomērījuši, ka vienas austiņas, viena jaunu austiņu ražošana patērē 78 gramus elektronisko atkritumu un par katru pārdoto šo te Fairbed komplektu viņi atbildīgi savāc un pārstrādā 78 gramus elektronisko atkritumu. Tad, nu, tā, tas pie atkritumiem. Tad tālāk pie
Man džīns tāds, kā es esmu ar laiku, vai šo vēl es varu iziet cauri, vai? Laiks ir beidzies, bet varbūt īsumā var būtisko pateikt. Labi. Tad šajā te piemērā viss interesantākais ir tas, ka viņiem nav koncepts par to, ka tev būtu mūža garantija šiem džinsām, bet koncepts ir balstīts uz to, ka džins nomā. Tātad tu viņus pēc, tas ir džinsas kā pakalpojums, un tu maksā mēneša cenu. Un attiecīgi tajā visā tad ir iekļauts šī iespēja mainīt, atjaunot, uzlabot. Un galu galā, ja ar to preci neko nevar darīt, tad viņi nonāk lietoto lietu platformā, kur kāds cits var iegādāties. Tad paldies, tad pārslēgšos, došu iespēju kādu citu balsi dzirdēt. Ceru, ka tas bija gana iedvesmai par to, kā tad mēs sastopamies ar šiem piemēriem praksē. Paldies, Anance. Ja jums ir kādi jautājumi, tāpat kā jau to darīja Kristīne, rakstiet čatā, tad droši rakstiet, Anna šeit būs vēl pieejama, ja jums ir kādi vēl papildu jautājumi. Bet, nu, tagad mēs dosimies tālāk un došu vārdu Marijai Katrīnai Dāmbei, kas ir arhitekte no biroja Nomad Arhitekts un pastāstīs par dažādiem apritīgiem inženieru dizaina risinājumiem. Jā, sveiki. Cik man var labi dzirdēt, es to padalīšos ar ekrānu. Jā, es pastāstīšu jums nedaudz vairāk par aprits ekonomiku tieši no skatu punkta, kas nu, man kā arhitektam, varbūt pareizāk, ka man kā dizainerim ir savā ziņā nozīmīga, un mēģināšu tieši parādīt tos piemērus, kas varētu noderēt, ja mēs jau skatāmies vairāk uz to hakatonu un kaut kādām lietām pieskarties tieši šajā sakarā. Ievads, kāpēc aprits ekonomika, to es jums neskaidrošu, manuprāt, tas diezgan labi tika jau pastāstīts, bet man patīk, pirms es ķeros pie piemēriem un parādīt, tomēr atsaukties uz to, nu, mēs bieži runājam, ka kaut kādas lietas mēs nevaram izdarīt, mums vajag vienu, otru, trešo ietvaru, vadlīnijas, paraugus un vēl visādas lietas darīt, bet, ja mēs paskatāmies uz to, kas notiek pasaulē, kas notiek ar klimatu, ar resursu patēriņu, ar visiem šiem jautājumiem, tad mēs redzam, cik daudz dažādu starptautisku nolīgumu ir bijuši, no tiem ir iznākušas dažādas vienošanās, vadlīnijas un vēl, bet īstenībā paliek viss, kļūst aizvien sliktāk un sliktāk, un tāpēc es esmu no tās puses, kas saka, mums ir jāsāk darīt, mums bija jau jāsāk darīt vakar un aizvakar, bet ķeramies šodien un skatāmies, ko mēs varam uzreiz izdarīt, un tad paralēli darot, sakam, ko varētu vēl uzlabot. Un Latvijā es pārliecinājos jau pagājušajā nedēļā, tik mēs runājam par to dienu, kurā mēs pārtērējam savus resursus, tad pasaulē, nu, mēs izmantojam gadā aptuveni 1,8 zemeslodes, tas nozīmē, ka mēs esam pāri tam, ko mūsu apkārtējā vide pati spēja sevi atjaunot, un tā kā mēs dzīvojam uz citu rēķina, bet, nu, tie citi mums jau ir tikai viena tā pasaula, no kuras ņemtos resursus, tas nozīmē, ka mēs dzīvojam vienkārši uz nākotnes paaudžu rēķina. Un, ja mēs skatāmies uz to, nu, šajā vienmēr parasti pajautāju, nu, kur tad atrodas Latvija, un ja tas mirklis, kad mēs pārējam pāri tai vienai pasaulē, visā pasaulē kopā ir, nu, kaut kur jūlijas, augusts, nu, mainīgi, pēdējos gados, tad Latvija ir diezgan traki. Mēs esam bijām aprīlī un šogad jau esam martā atgriezušies, tā kā vēl, nu, tādus soļus atpakaļ, un dzīvojam pār pa piecām pasaulēm, tā kā mēs dzīvojam tiešām uz citu rēķinu, un ja mēs skatāmies uz šādu produktu radīšanu un it īpaši no būvniecības interjera vides labiekārtam visiem šiem aspektiem, nu, tad mēs esam arī no tās nozares, kas nu, vistrākāk patērēt tos resursus un vistrākāk arī izmet. Un līdz ar to šis jautājums par to patērēšanu, mūsu resursu patērēšanu, tā kā mūsu tiešā atbildība. Nu jā, un tad ķeroties klāt, ko darīt un ko nedarīt un kā darīt, tad, protams, uzreiz pie aprits ekonomikas vienmēr ir arī tā sajūta, ka
tas ir kaut kas jauns un jauni termini, un kas tas ir, un vēl, bet īstenībā, nu jā, mēs tās lietas visādi nosaucam, bet, nu, tas nav nekas jauns, un tieši otrādi, tas, ka mēs tās lietas izmetam, tas ir kaut kas jauns, un ja mēs paskatāmies uz dažādām vēsturiskajām ēkām, tad mēs ieraugam to aprits ekonomiku visā savā krāšņumā. Šis ir no Itālijas, šī bilde no Itālijas, bet mēs varam tepat Latvijā aizbraukt uz Brīvdabas muzeju, paskatīties arī ēkas, tās visas kaut kur stāvēja vienā vietā, tika demontētas, pārvestas, saliktas vēlreiz, atkal kaut ko citā vietā. Tā praksa ir, un mēs viņu varam redzēt. Un tas ir tas, pie kā mēs gribam atgriezties, vienalga, vai tas būtu būvniecības visas lielās nozares ietverā, vai tas būtu dažādu labiekārtojumu, vai tas būtu interjera, vai produktu līmenī, vai vēl, nu, mēs gribam atgriezties pie faktiski šīs respektējošākas pieejas, pie visiem resursiem un tā, kas mums ir dots. Un, ja mēs tuvojamies jau vairāk ēkām, teritorijām un visam pārējiem, nu, kā tad tie cikli izskatās tieši šajā skatu punktā, nu, tad mums ir kaut kāda viens sākuma punkts, kur mēs izvēlamies, no kur mēs sākam runāt, jo viss ir par sistēmām, cikliem un tur, un kādā vietā, nu, vienkārši ielicot iekšā. Faktiski mums ir tas tā viena esošā ēka, esošā teritorija, esošā telpa, esošais priekšmets, un ko mēs gribam izdarīt, ir, mēs gribam maksimāli viņu uzturēt, remontēt, atjaunot, cik nu ilgi mēs varam, lai viss noturās tajā vienā vietā. Un tajā mirklī, kad mēs to nevaram, tad mēs kaut kādas tās daļas vai elementus cenšamies nodot citai ēkai. Un tad, ja to nevar, tad varbūt citai nozarei. Un tikai tad, ja nevar, nu, tad mēs skatāmies, kas notiek ar pārstrādāšanu un vēl un vēl. Un tad atkal, nu, atpakaļ pārstrādāt iekšā mūsu nozares, kurā mēs pieķērāmies tam materiālam klāt, un ja nē, nu, tad citai nozarei. Un atkal otrādi, kaut ko jaunu radot, mēs neķeramies pie jauniem resursiem, mēs skatāmies vai no kādas citas, nu, tās par būvniecību un apbūvēto vidi kā tādu, tad mēs skatāmies no citas šajā pašā nozarē esošas lietas, vai mēs varam kaut ko paņemt. Un, ja tur pietrūkst resursu, varbūt mēs varam no citas nozares pārpalikumiem, atgriezumiem, atkritumiem un vispārējā kaut ko paņemt priekš sevis. Un tad radīt to jaunu ēku, kur atkal, vai priekšmetu, vai teritoriju, kuru atkal turpinam uzturēt, atjaunot un tā. Un šādi ejot tos ciklus cauri. Tie principi, pa lielam gan Ieva, gan Anca diezgan labi ieskicēja, bet tuvojoties vienkārši tiem piemēriem, ko es rādīšu no dizaina un jau jā, teritorijas un nedaudz arhitektūras skatu punkta, tad varbūt tādi četri lielie principi. Tā kā šeit bija diezgan daudz arī ne skolēnu, bet pieaugušo, teiksim tā, un īstenībā dažādu nozaru profesionāļu, tad es gribu piemetināt tīri tam, ka ir nozarē standarts, ir ISO standarts 20887. Es vai nu pēc prezentācijas iemetīšu čatā to nosaukumu, vai kāds cits var viņu ierakstīt, kas ir priekš dizaina demontāžai, tātad nodrošinot to, ka mēs lietas varam uzturēt, izjaukt, mainīt vēl un vēl un vēl. Ir arī tiešām nozares standarts tam visam. Bet tagad pieķeroties nedaudz tā kā vienkāršākam līmenim, vienkārši saprast, kā tas notiek un tamlīdzīgi, es neķeršos pie tādiem smagsvaru standartiem, vienkārši skatīsimies cauri tos principus. Un tas viens ir tā saucamais iekšējais aplis, tas ir tas, ko es teicu, ka mēs cenšamies lietas vienkārši uzturēt, atjaunot, remontēt, pielabot, un ja tas nedara, vēl joprojām tajā pašā mūsu operēšanas teritorijā izmantot vēlreiz, varbūt tajā pašā, ja mēs atjaunojam kaut kādu, teiksim, ārteritoriju, teritoriju, varbūt tas, kas mums nedara vienā vietā, nu, nezinu, varbūt skaidrākais tagad cilvēki, kas ir redzējuši Tēlas teātra atjaunošanu, tur ir pakāpieni izveidot, kas iepriekš bija bortu apmalītas. Nu, tīri no tās pašas teritorijas, no viena lietojuma uz otru, mainās dizains, mainās vajadzības un tamlīdzīgi, bet vienkārši tajā pašā teritorijā vēlreiz kaut ko izmantot. Tad tas iekšējais aplis turēt maksimāli tajā vienā kontrolē, kur tā vide ir tiešām, kur mums ir kontrole pāri, kas notiek ar šiem materiāliem, procesiem un kvalitātes nodrošināšanu. Tad otrs ir tā ilgtermiņa aprite, kas nozīmē, ka
šī pati uzturēšana ir svarīga, lai arī tad, kad mēs to vairs nevaram noturēt savā aplī, bet nododot lietošanai citā līdzīgā aplī, tas produkts vēl joprojām, vai elements, materiāls vai viss pārējais būtu pietiekami augstsvērtīgs un kvalitatīvs. Tātad mēs vēl joprojām domājam ne tikai par savu, bet to kvalitāti arī viņas pārmantošanu. Tad trešais ir kaskadēšana, kas ir par šo te jau tālāk domāšanu, izmantot vēlreiz tiešā veidā, kaut ko pielabot un izmantot vēlreiz, vai tad mums tomēr ir jāķerās pie pārstrādes un pārstrādes izmantot atpakaļ un saprast to ķēdi, kā tad, nu, tam materiālam tā kvalitāte pamazām kitās, bet maksimāli lēni, vai varbūt dažos gadījumos mēs varam pavilkt atpakaļ to ķēdi uz augšu un no zemākas kvalitātes materiāla nonākt pie augstākas. Man pirmais, kas nāk varbūt prātā, būtu no būvniecības nozares būtu ekovate, kur no avīzēm, žurnāliem pārstrādātā formā mēs nonākam pie siltumizolācijas materiāla un vienkārši tā konkrētā resursa vērtība ir daudz augstāka un nozīmīgāka nekā varbūt šis te viens konkrētas dienas laikraksts, kurš ir lietojams vienkārši ļoti īsu brīdi un pēkšņi no tā īsā lietošanas brīža mēs to radām produktā, kas kalpos nākamos 30, 40, 50 un varbūt pat vēl ilgāk gadus. Nu, aptuveni tā, ieskicējot to piemēru. Un tad vēl viens ļoti, ļoti svarīgs aspekts ir tīri apļi. Tas nozīmē, ka lai saglabātu materiāla kvalitāti, iespēju to dažādi kaskatēt, izmantot vēlreiz. Un varbūt, ja mums uzreiz pašiem tās idejas nav, varbūt pēc gadiem, diviem, trim, četriem, kādam citam tās idejas rodās. Vai rodas arī tas pats, kāda jauna tehnoloģija vai risinājums. Attiecīgi saglabāt maksimāli tīru katru materiālu, izvairīties no liekiem piemaisījumiem, pārklājumiem un visādām šādām lietām. Es diezgan nesen skatoties, kā tad mēs kartējam visas šīs te pieejas un dažādus tos vārdus, kas varbūt ir dzirdēti, nu visas demontāžas un upcyclings un pielāgošanas un atkārtotas izmantošanas un rūpes un visi tie vārdi. Un kā tad viņi parādās iekšā tā brīža, ka mēs kā dizaineri piesēžamies un ko tam mēs varam darīt. Un faktiski tas ir tas nenormālais aplis un kaut kādā mirklī tev ir jāpasaka, re, kur es sākšu šeit. Nu, un bieži vien, protams, ņemot vērā šo likumdošanas ietvers un pārējo, nu, mums vien ir jāsāk pie tā varbūt jaunā produkta un jāskatās, kā mēs to varam nākotnē nodrošināt, bet mēs varam ielikt tie aplī arī citā vietā. Un tad tuvāk paskatoties uz to aplī, un tad parādās visi tie principi, tātad skatīties, no kurienes mūsu materiāli ienāk, kā tie tiek ražoti un kā tie tiek izplatīti, kā tur nodrošināt kaut kādu šo te ilgspēju. Tad ir risinājumi iekšā produkta, kā par to rūpēties, kā to varēs labot, uzturēt, kā viņu varēs izmantot atkārt, to atvienojos, kā to varēs izmantot atkārtoti, atjaunot, uzražot no jauna to pašu, atrast citu pielietošanas mērķi, un tad varbūt kaut kādā mirklī atkal paaugstināt to kvalitāti, pārdot un vēlreiz izmantot. Un tad jau skatoties, ja to nevarēs, nu tad kā to var izjaukt, pārstrādāt, kaskadēt, atgūt un vēl. Un saprast to sistēmu. Un tas viss varbūt šķiet ļoti sarežģīti, un tīpaši, ja mēs domājam par to hackathonu, kur jauniešiem būs nepieciešams atrast kādus risinājumus, liekas, nu, kurā mirklī tad sākt. Un tad man patīk diezgan šī schēma, kas ir, mums ir kaut kāda konkrētā brīža vajadzība, ko mums vajag saprast, nu, kas mums ir jāpiepild. Mums ir funkcija, ko gribam īstenot. Nu, vai tas būtu soliņš, vai tā būtu skatuve, vai tas būtu paviljons, vai tas būtu lietu maiņas skapis, pilnīgi vienalga. Vai tā būtu pat ēka, mums vajag dzīvojamo ēku vai vēl kaut ko. Mēs saprotam, kas notiek tagad. Un tad mēs operējam tajā tagad fāzē un saprotam, ka to, nu, to mums vajadzēs uzturēt un atjaunot, parūpēties par to kvalitāti un vispārējo. Un tas tagad. Un tad, kad mēs to esam nodrošinājuši, mēs paskatāmies, nu, secība ir varbūt dažāda, bet tad mēs paskatāmies,
kas notika pirms, tas nozīmē, no kurienes tad mums tie materiāli ienāca, vai tie ir jauni vai nē, vai mēs varam dabūt tos vēl kaut kur otrreizējus vai tam līdzīgi. Un mēs padomājam, kas notiks pēc tam. Tad, kad mums kaut kādā teorētiskajā brīdī to nevajadzēs, kā to varēs izjaukt vai kāds cits to varēs paņemt. Un tad jau nu, tā lielā diagramma, ko es rādīju, viņi jau sāk kļūt vienkāršāk. Tur tās stratēģijas nekur nepazūd, bet tas vienkārši palīdz tikā piezemēties tajā brīdī un neaizmirst arī par to konkrēto mērķi, kas mums ir. Mēs, protams, nevienmēr varam visu atrisināt līdz pēdējai detaļai, bet tad tā nedaudz un vēršot to apli aizvien pilnāk līdz vienā mirklī, ka mums izdodas viņu pilnībā noslēgt un īstenot. Jā. Par principiem es ātri vienkārši nosaukšu dažus principus un tad es rādīšu un stāstīšu tos piemēriem. Tad tas viens aspekts, lai šo apritni nodrošinātu, ir demontāžas vieglums. Tātad mums vajag elementus un daļas, lai tie ir neatkarīgi, nu vienu no otru varam paņemt nost. Tas nozīmē, ka, lai to paņemt varētu nost, savienojumiem ir jābūt mehāniskiem un atgrieziniskiem. Nu, tas nozīmē, ja mēs lietas salīmējam kopā, ja tā saukties slapjie savienojumi, mums ir grūti viņus atdalīt. Ja tie ir sausi savienojumi, vienalga sāķiet, sakabināt, saskrūvēt, ar svaru nospiest un vēl tos visus mēs varam samērā viegli. Es saku samērā viegli, jo, protams, ir dažādi detalizēti risinājumi, bet samērā viegli varam atgriezt atpakaļ. Un tad ir jautājums par vieglu piekļuvi un secīgu atvēršanu. Un tad cik skaidrs mums ir, kā kaut ko izjaukt. Man vienmēr patīk cilvēkiem pateikt, nu tīri, lai mēs saprastu, vienkārši paskatīties sev blakus, vai stāvgalds, vai krēslis, vai plaukts. Ja mēs uz to paskatāmies, tad vai mums ir skaidrs, ja mēs to gribētu izjaukt, ar ko to sākt. Un ja ir skaidrs, kā mēs to izjaukt līdz pēdējiem brīdiem, nu tad jau mēs esam tūli. Un izjaukšanas soļu daudzums un sarežģītība. Tā ir jābūt pietiekami zemē, lai kādam būtu vēlme un iespēja arī to reāli izjaukt un saredzēt to vērtību tajā atsevišķajā materiālā pēc tam. Tad atkal izmantošanas vieglums, atkal saprast, kas tad mums ir par daļām tajā visā iekšā, nu, lai mums nav jāmin. Mēs zinām, kāda izmēra materiāli mums ir, kāda daudzuma skrūves vai āķi vai plāksnes vai viss pārējais. Mums ir daudz vieglāk kā dizaineram, ja mēs zinām, kā mēs plānojam kaut ko jaunu, mēs parasti paskatāmies, mums vajadzēs tik un tik loksnes, nu, nezinu, pirmais, kas ienāk prātā saplākšņi, un man vajadzēs tādu apjomu ar skrūvēm, tādu apjomu ar leņķīšiem un vēl, lai kaut ko radītu. Tas pats attiecas mirklī par aprits ekonomiku. Mums kļūt daudz vieglāk, ja mēs zinām, cik tad mēs kaut ko daudz varam dabūt, un tad es to paņemu kā tādu Lego elementu un vienkārši ar to sāku spēlēties un plānot, kā es varu radīt kaut ko jaunu no tā. Un attiecīgi šī te elementu uzskaita vai kaut kāda informācija vai viegla saprašana, cik tad daudz mums no tā ir ļoti vērtīga tieši tajā nākotnē, lai nodrošinātu to ciklu, nu, teiksim, pēctecību. Tad tā modularitāte, kas tika jau iepriekšējās prezentācijās minēta, un dizains pieļauj pielāgošanos dažādām funkcijām arī nākotnē. Un tad ir arī, protams, ko nedrīkst aizmirst, ir šis pārstrādes vieglums. Nu, tad, kad mēs kaskadējamies jau zemāk, nu, tad, kad daļas mēs varam pārstrādāt, atkal tā pati atdalīšana ir svarīga, lai mums tie materiāli būtu tie tīrie apļi arī mūsu konkrētajā teritorijā, reģionā, valstī būtu reāls pārstrādes iespējas, lai mēs nepiedāvājam risinājumus, ka mēs kaut ko pārstrādājam, bet tas ir izdarāms Austrālijā vai Amerikā, bet ne Eiropā, ne Baltijā, ne Latvijā, ne Vidzemē vai ne Valmieras reģionā vai vēl kaut kur realitātē mēs nekad to neizdarītu. Un tad tā neatkarība. Tas ir par to, ka vienkārši mēs apzināmies, ka dažādiem elementiem ir dažāds dzīves ilgums, un tas ir bieži vien saistīts ar nu, dažādiem aspektiem. Bet ko mēs gribam panākt, lai tad, kad mums mainās vajadzības, tie smagākie elementi vai tie nopietni, nu, galvenās konstrukcijas, vienalga, vai tas būtu no mēbelēm, vai tas būtu no ēkām, ka tās turpina kalpot, un mēs risinam kaut kādas apderes, iekārtojumus un vēl, bet nebojājam to pārējo, kas vēl var turpināt savu dzīvi,
lai mēs varam lietas vieglāk atjaunot un tam līdzīgi. Un kā tā neatkarība izskatās, te ir piemērs no gultas, kura ir, kur katrs elements ir pilnībā atdalāms viens no otra, tie ir sakabināti kopā, nekas nav līmēts un tam līdzīgi, un audumi šūti tikai tie, kas ir viena tipa audumi, ir viena tipa diegiem un tam līdzīgi, saglabājot to materiāla homogenitāti. Un viss pārējais ir pilnībā atdalāms, to var atjaunot, daļas var pasūtīt, nomainīt neatkarīgi no visa pārējā, un ir faktiski ļoti ilgi kalpojošs elements vai ēka, vai nu, to mēs varam dažādos mērogos skatīties. Vēl viens aspekts ir daudzpusība, ka mēs runājam par dažādiem dizaina elementiem, tad šis ir soliņš, kas te nav jautājums, vai kādam patīk vai nē, tas vairāk ir vienkārši par to dizaina pieeju. Tas ir ārā soliņš, uz kura, protams, mēs varam sēdēt, bet tad ir pielāgot šis leņķis ir pielāgots, lai varētu arī atlaisties uz tā, nu, teiksim, atspiest muguru un kājas atlaist pār soliņu otrā virzienā, vai arī tā virsme ir pielāgota, lai varētu nolikt šķīvi un kafijas krūzi, tēcīgi pie tā soliņa izmanto to kā galdu vai arī nolikt datoru. Un vēl, še, nu, tad tas ir viens it kā objekts, bet viņu ļoti dažādi var izmantot. Un mums nekas nav jādara, lai viņu sāktu citādi izmantot. Tas ir vienkārši mums jāapsēžas vienā, otrā vai trešajā veidā. Un šis pie tam bija radīts no pārstrādātajiem dzērienu iepakojumiem. Nu, tad vēl tur tas materiāls arī ir jau, izēja materiāls ir padomāts, no kurienes tas ir. Vēl ir tādas iespējas kā daudzpusība. Kas nozīmē, ka mums ir viens elements, bet mēs viņu varam ļoti dažādos veidos izmantot. Mēs varam, šeit ir piemērs no Dānijas, no Lendārga ar arhitektiem, kur ir izveidots viens krēsls, bet to krēslu var dažādi sakabināt kopā un no tā pat var sākt veidot sienas un konstrukcijas paviljonam un tam līdzīgi. Bet tad, kad šī vajadzība beidzās, atkal krēslus var demontēt un tie kalpo kā tikai parasti krēsli. Nu, tad tā ir viena elementa daudzpusīga izmantošana. Tad, ko es gribēju parādīt, ir konvertējumība. Tad piemērs, ka mums ir viens elements, kuru mēs esam paredzējuši, bet mēs no tā paša varam salikt arī kaut ko citu. Varbūt ne tik ātrā laikā, bet pietiekam īsā mēs varam radīt variantu A, B un C. Tas bija piemērs no Rīgas svētku instalācijām, kuram šī konvertējumība pastāvēja. Tad par atveramiem un viegli pieejamiem savienojumiem. Atkal šeit es atradu piemēru, nu, kur jau pats izēja materiāls, tā ir otrais pārstrādāt plastmasa, un pie tam loksnēs, kuras ir ļoti viegli izgatavojams, nav vajadzīgas pārāk specifiskas tehnoloģijas, līdz ar to plašā teritorijā iespējams arī nodot pēc tam vēlreiz to materiālu atkal kaut kā līdzīga radīšanai, bet šeit ir arī mēs ļoti skaidri redzam, kā tas ir savienots kopā, Un tieši tikpat ātri mēs to varam atdalīt un izjaukt pa savām oriģinālajām sastāvdaļām. Un vieglā pieejamība dažādiem savienojumiem es parādīšu tīri, piemēram, arī no ēku un skatu punktu. Tad konstrukcijās mums ir skaidri saprotams, kādi tie savienojumi ir. Viņi ir vienādi, mums vajag vienu un to pašu darbarīku, lai viņus atvērtu. Tā ir komunikācija izbūve, tā arī ir viegli pieejama, redzama un varam to viegli remontēt, nomainīt un tam līdzīgi, vai arī šeit bija paceltā grīda, kur biroja telpā, tad diezgan viegli var mainīt to vadu pievilkšanas izkārtojumu, neatkarīgi no tās telpas vai telpu lietojuma. Nu, tur ir dažādas tās kvalitātes, kas dažādos līmeņos, vai mēs skatāmies tikai uz produktu, vai jau veselu āra teritoriju, vai mēs skatāmies uz ēku, uz interjeru, nu, ir dažādi līmeņi, kuros mēs varam tam visam pieiet.
par materiālu izsakojamību. Šis ir tāds dizaina piemērs, bet tas kalpo arī citā. Te ir vienkārši otrais izmantots koka konstrukcija elements, tā kā esošo ēku būvniecībā, nu, likumdošana neatļauj vēlreiz nesošu elementu par nesošo izmantot, bet tas kļūst par interjeru priekšmetu, bet ir iespējams noskanēt un uzzināt, tad, no kuras ēkas konkrēti šis te elements nāca. Bet par to pašu mēs varam domāt arī tālāk, nu, ka mēs spējam vēl kaut kādu informāciju par to materiālu iedot, par to materiālu sastāvu, produkta materiālu skaitu, un tamlīdzīgi to visu mēs varam kaut kādā veidā ar dažādu digitālo tehnoloģiju palīdzību uzkrāt un nodot tālāk. Nu jā, šobrīd tas tiek tādai vēstures pārnešanai varbūt biežāk izmantots dizainā, bet tam ir arī tā potenciālais lietojums aprits ekonomikas skatu punktā. Ja runājam par modularitāti, šis ir paviljons informācijas punkts Barcelonā, bet kāpēc paņēmu šo, nu visiem ir skaidrs, ka sastatnis ir kaut kas ļoti, ļoti modulārs un to var dažādi izmantot, un tas ir arī reāli produkts, kas ikdienā kalpo, kā, nu, tiešām vēl un vēl izmantots, un viens, otrs, trešais uzņēmums, un katrs savām vaidzībām. Tad tas, protams, ir, ja mēs runājam par kādām īslaicīgiem risinājumiem, tad reizēm ir arī vērts paskatīties no tā, kas jau nozerēs un industrijās eksistē, un vai mēs to varam pielāgot savām vaidzībām, nu, kā tas šeit bija paviljona izstrādē. Vai arī par modularitāti runājot, tad šeit ir piemērs no mēbelēm, no bērnu mēbeļu kompānijas, kura apzinās to, ka bērni aug un dažādu krēslu un galdu augstums mainās un vajadzības mainās, tad katrs šis elements ir individuāli savienojums un ir iespējams iegādāties papildu kājas, papildu paaugstinājumu un turpināt ļautai mēbelai augt kopā ar šo te bērnu. Bet to pašu mēs varam pārnest, nu, ne tikai šādā bērnistas skatu punktā, bet to ļaut kaut kādam labiekārtojumam attīstīties no tā, vai mums ir mazāk apmeklētāju vai vairāk, vai mēs varam kaut kā viegli lietas pārveidot un salikt no tām pašām sastāvdaļām citā formā. Protams, tam nav jābūt, visiem es izvēlējos ļoti krāsainu bildu realitāti, tas produkts ir ar parasti viss vienā krāsā, bet vienkārši, lai jūs redzat tos dažādos elementus un vieglāk izsakot. Ja mēs runājam par vēl dažādiem risinājumiem un savienojumiem, tad ir iespēja, protams, mēs lietas varam nevienmēr uzreiz saskrūvēt un tam līdzīgi mēs dažādos īslaicīgos lietojumos ir vērts vispār atkāpties soli atpakaļ. Varbūt mums nevajag pat nekādu, teiksim, bojājošu savienojumu, kas atstāja caurumu vai skrāpējumu vai vēl kaut ko. Varbūt mēs lietas varam tikai sasiet kopā, jo mums vajag uz īsu brīdi un pēc tam mums būs cita vajadzība. Vai, nu, tad šeit bija mazāk izmēra soliņš, kurš tiek tā kā apgreidots ar papildus mīksto funkciju. Tas ir dizaina objekts, bet ja mēs skatāmies par dažādām ārtelpām un tamlīdzīgi, tad nu, vienkārši tā doma par to komfortu un ikdienas lietojumu un ilgnoturību, tad jā, mēs varam skatīties dažādos veidos. Tas ir, ko es minēju par arī šo te atgriešanos, paskatīšanos, kā vēsturiski kādas konstrukcijas un savienojumi tika veidota. Šīs visas ir, šī ir jauna piemēra, bet kas skatās no moderna skatu punkta, bet uz tiem esošajiem jau tādām santāvu būvniecības metodēm savā ziņā. Par āķiešanu, uzkabināšanu un tam līdzīgi, tad šis ir fasādes piemērs, kur fasāde tiek uzāķēta, un pie tam izēja materiāls ir ventilācijas trubas, kuras ir pārgrieztas pusēm, ja nemaldos, vai salocītas, un izmantot tātad tie mazie atgriezumi, kas paliek būvniecībā, nu, īsie trubu gali, kurus grūti ir izmantot kaut kā vēlreiz iekšu konkrētās funkcijas, tad no trubas tiek kļūst par fasādes apderi, metāla fasādes apderi, kalpo ilgi visas priekšrocības kā augstvērtīgam materiālam. Jā, tīri piemēri par savienošanu, to var darīt dažādi ar dažādiem elementiem, savilcējiem un vēl to paraugu ir ļoti daudz, vienkārši vērts reizēm vienkārši apstāties un padomāt,
ko tad vēl varētu darīt, vai var reizēm kādu savu savienojumu vai savilcēju attīstīt. Man ļoti patīk šis piemērs, nu, estētika vai nē, vai tam līdzīgi. Tas ir katra individuālais jautājums, bet šis no Lielbritānijas, kur vienkārši kādā teritorijā bija būgruži, viņam bija īslaicīga būve, viņi tos būgružus sapakoja būgružu maisos, sakrāva un vienkārši nosēja. un pēc tam tad vēlreiz viņi to pašu var izbērt apakā un palikt pie tās pašas čupas. Bet nu, tāda kreatīva pieeja tam resursam, kas mums ir uz vietas tajā zemesgabalā un pieejams uz to īso konkrēto laiku. Un, protams, tā būva arī varētu stāvēt ilgāk, tur nav problēma. Ja mēs skatāmies uz pārstrādi, tad ir varianti arī par, teiksim, šis ir otraizējs betons, tas no Dānijas piemērs, kur ir pārstrādāta betona agregāts izmantots jaunā betonā. Vēl joprojām mums ir jāpievieno cements, bet nu, mēs samazinām to agregāta apjomu konkrētajā materiālā, kas būtu jauni resursi. Un, protams, tam ir jau uzreiz kaut kāda iespēja dizainam spēlēties ar kaut kādu to estētiku un kvalitāti, kas notiek, un mēs pulējam, mēs dabūjam tādu kā terrazo efektu, vai mēs viņu atstājam raupju vai vēl. Šis ir piemērs vēlreiz vienkārši pārnest no viena lietojuma uz otru, vai arī paskatīties, nu jā, tā pārstrādātās plastmasas ir, es domāju, ka tāds biežāk redzētais dažādos piemērus. No elementiem vēl skatoties ir, šis man patīk, skandināvu pilsētvidas mēbeles, nu, dažādi soliņi un tam līdzīgi, bet viņas ir no metāla, bet tātad virsējais segums ir no ūdeņiem izvilktiem tīkliem, un tie ir pārstrādāti, veidojot šos tā, latojumus, kur sēdēt daudz siltāks, patīkamāks materiāls. Pie tam viņiem ir šī te atpakaļ pieņemšanas principi arī šiem produktiem vai būru izmantošana dažādos elementos. Un noslēgumā parādīt vienkārši, kā tas viss saiet kopā kādā vidas objektā, tad te ir viens piemērs no ēkas, kur ir diezgan modulāri veidot, un vienmēr katrs segments ir skatoties no tiem materiāliem, kas ir pieejami, tad visi materiāli ir otraizēji, un mēs redzam, ka pēkšņi sijas un nesošie elementi tiek lipināti kopā no mazāk izmēra materiāliem, parādās dažādi vēl alternatīvi lietojumi, atkal tās pašas trubas un to apdaras, un faktiski tas dizaina process kļūst daudz radošāks, bet to visu var izdarīt vēl joprojām diezgan augstvērtīgu dizaina līmenī. Vai šis būs, nu, tiešām tāds, manuprāt, jau slavens visiem, kas ir aprits ekonomikā, paviljons, kur izveidoja, tur gan otrais pārstrādāta plastmasa, bet arī būmateriāli, kurus aizņēmās, iznomāja un uz konstrukcijas ir tiešām tikai ar saitēm nosietas, savilktas, diezgan tādas interesantas, un pēc tam tas viss ir izjaukts un nodots atpakaļ katrs savā lietojumā. Un pie tam, ja runājam par hakatoniem un izmēģinājumiem, man ļoti patīk, cik vienkārši tas makets vai tas testa elements, ko arhitekti izmantoja, lai pārdomātu to ideju. Nu, kaut kā tā. Paldies jums visiem. Paldies, Marija. Ļoti interesanti bija. Es pieņemu, ka kādam ir jautājumi, tad droši rakstiet šos čatā, jo mēs dosimies tālāk uz nākamo tematu. Bet tas temats ir saistīts ar šo stāstu. Tātad Marija Katrīna Damba būs arī pašā ideju radīšanas pasākumā 20. novembrī un palīdzēs jauniešiem, kas būs pieteikušies, arī domāt idejas, kādas tās varētu būt. Un šeit prezentācijā varēja redzēt tādas pat tiešām nopietnas idejas. Protams, mēs ticam, ka arī jaunieši var radīt nopietnas idejas, bet mēs negaidām augstas, vienas dienas laikā, kad tas būs augstas kvalitātes, izcils, brīnišķīgākais un perfektākais piemērs. Mēs gribam izaicināt jauniešus radīt jebkādas idejas, kas viņiem šķiet būtisks. Un ten es nedaudz pastāstīšu, lai ieskicētu šo te ideju radīšanas pasākumu. Tātad, kā jau minēju, tas notiks 20. novembrī, tas notiks Rīgas 33. vidusskolā, kas ir Bolderājā. Pēc mirkļa arī pastāstīsim par izaicinājumu.
Piedalīties var jaunieši no 15 līdz 25 gadu vecumam. Komandās, kas ir no 4 līdz 6, ja jums liekas, ka jūs esat 3 un nevarat atrast 4, tad droši rakstiet, noteikti arī varēsim ļaut arī veidot šādas komandas. Te jūs arī varat noskanēt kodu, ja ne pats, jo es zinu, ka šeit mums piedalās dažādi profesionāļi, bet ja jūs zinat kādu cilvēku, kuram šis varētu interesēt, tad noteikti aiciniet, jo dienas laikā mēs būs pieejami gan dažādi eksperti, gan mēs arī palīdzēsim radīt idejas un būs iespēja aiziet arī apskatīt konkrēto vietu, kur mēs aicinam radīt idejas, un tātad līdz 12. novembrim varēs pieteikties. Un te jau vairākas reizes esam pieminējusi izaicinājums, vai radīsim idejas, bet kam tad tieši? Un te es aicināšu Ievu Kalniņu pastāstīt, teiku Ieva, par pašu izaicinājumu, jo Rīgas enerģētikas aģentūra ir tā, kas met izaicinājumu jauniešiem. Jā, mēs, tā kā šis ir rīdziniekiem, nu pārsvarā. Protams, var plašāk piedalīties, tad mēs aicinām domāt par vienu konkrētu vietu, kas ir Bolderājas bibliotēkas dārs. Taču, ja jums nav nekāda emocija, vispār pilnīgi vienaldzīgs ir Bolderājas bibliotēkas dārs, jūs varat padomāt arī par savu skolu, savai skolai blakus esošo teritoriju, kuru iekārtot tā, lai būtu patīkami atpūsties, pavadīt brīvo laiku, varbūt kādas pasākumus tur organizēt. Nu, lūk, bet tāda iespēja ir, to jūs varat darīt, jo primāri mēs, tas, ko mēs gribam, lai jūs padomājat par to, kā ārtelpu iekārtot tā, lai būtu patīkami atpūsties, pavadīt brīvo laiku, bet lai šie risinājumi ir apritīgi, tiem principiem, par ko mēs šodien te visu laiku runājam, atbilstoši, gan arī skaisti. Ja mēs tur pieliekam arī skaisti klāt, tad sanāk tāds smalks savienojums kā jaunais Eiropas Bauhaus, kas šobrīd ir ļoti, ne tikai vērtīgi, bet arī moderni, kas nozīmē, ka tas risinājums ir gan vidē draudzīgs, gan cilvēkiem draudzīgs, gan arī acīm patīkams, ka ir gan skaisti, viņš iekļaujas tajā ainavā, ir patīkami lietot, un cilvēki ir teikuši savu vārdu, lai pie tās radīšanas, ka nav tā, ka viens gudrais atnāca un pateica, būs šādi, tad mēs aicinām jums izteikties. Tas bija tāds ļoti garš ievads, bet īsāk sakot, izaicinām jūs domāt par to, kādi iekārtojumi ir vajadzīgi, lai būtu patīkami atpūsties laukā. Kā tur pavadīt brīvo laiku? Un šeit bildē jūs tādu ļoti teorētisku skici redzat, kāds ir Bolderājas bibliotēkas dārs. Dārs ir diezgan liels, viņu sauc par to sauc par dārzu, vai to varētu saukt arī par sēdus teritoriju, kur ir ļoti daudz zālā, ir daudz koku, krūmu, bet tur nav nevienas dobes un vagas tur. Mēģina notikt pasākumi, bet trūkst labiekārtojumu. Tur varētu lasīt grāmatas sārā, bet tur nav kur apsēsties. Tur varētu daudz ko darīt. Un te nu ir vieta jūsu idejām, ko tur darīt un kā to iekārtot, lai tas būtu tiešām vidēji un visiem apkārtējiem iedzīvotājiem draudzīgi. Tas es vēl piebildīšu, jā, Ieva, kā... Ja jums interesē, tad es ieliku čata vietnē arī linku uz šo uzsaukumu, un te jūs arī varat redzēt gāru, tekstu un aprakstu, un arī piemērus, un te jaunieši un arī skolotāji, vai varbūt pasniedzēji, jo es redzu, ka daži no universitātēm, varbūt, ka kādi universitātes studentu komandas vēlas uztaisīt, tā kā tas arī ir iespējams. Un runājot par skolēniem, mums būs no mūsu puses arī palīgi, kas ir Rīgas valsts tehnikuma cilvēki, kas pārzina koka dažādu specifiku, un viņi nāks kā palīgi komandās un palīdzēs saprast tās tehniskās lietas. Tā kā iedrošinam skolēnu komandas, pat ja nav gados veci vai nav daudz pieredzes, tomēr pieteikties, jo šeit šajā gadījumā vairāk tas ir process un tā ir pieredze, jo mēs ticam, ka
Šādi pasākumi var bagātināt cilvēkus ar informāciju, un viņi vēlāk radīs tās lielās mājas, par kurām vai par jaunos risinājumus, par ko arī Katrīna Dāmba runāja, vai par ko Anna ar uzsavu lūsu stāstīja, jaunas produktus, kas būs apritīgi, kā mēs gaidām ikvienu, kas ir no 15 gadus vecs. Lūk, un te mazliet par konkursu kritērijiem. Ja es tev došu vārdu. Jā, kritērija savā ziņā ir ļoti vienkārši, un tas, ko es gribu teikt, nevajag sabīties lasot, nu, teiksim, tur dizaina priekšrocības. Īpaši, es domāju, lai nesabīstieties no praktiskajām saimnieciskajām priekšrocībām, ka tur kādi būs materiāli, kādas būs, teiksim, gan uzturēšanas, gan apsaimniekošanas ērtības un kā tie materiāli ilgtermiņā dzīvos, un vai tur būs labojami moduļi vai pārstrādājumi. Par to visu lūdzu, jums būs jādomā. Mēs caur šiem aspektiem vērtēsim, taču mēs, tā kā Santi jau sākumā teica, nu, neviens risinājums neatbilst tā, ka pilnīgi visiem kritērijiem. Tās ir versijas, kam varētu atbilst šie risinājumi. Tātad mēs gribam. Tas, ko mēs sagaidām, jūs redzējāt apmēram sēdu, mēs no turien arī hakatona dienā no rīta vēl arī aiziesim, visi kopā apskatīsimies to dārzu, bet tas ir tā, lai tas jauki iekļaujas ainavā, lai, teiksim, ja jūs tur runājat, teiksim, strādāsiet uz vienu konkrētu elementu, lai tur viegli būtu pieskaņot arī kaut ko citu klāt, lai tur var veidot pilnu iekārtojumu, lai tas ir, jā, nu, estētisks un ērti izmantojams, lai to ir viegli kopt, jo, piemēram, ja ir ļoti daudz visādu gropīšu robiņu un dažādu materiālu, vai tur mitrum neizturīgs, tad ir ārkārtīgi grūti to visu uzturēt un ilgi tādas lietas nekalpo. Tad mēs skatīsimies, kā jūs paši sastrādājaties, vai ir viens vilcējs spēks, kas dara visu, vai jūs strādājat kā īsta komanda, ja jums ir teiksim entuziasms un aizrautība, jūs noteikti savāksiet daudz punktu tur. Un tālāk par īstenojamību. Mēs, protams, gribam, lai jūs sapņojat lielus, drosmīgus sapņus, un vienlaikus mēs gribam, lai jūs padomājat arī, cik to ir reāli izdarīt, lai nav tā, ka tas soliņš stāv vienredzim uz muguras, bet, nu, lai tas ir kaut kas pieejams un atrodams, ka jūs par to esat padomājuši. Tā kā kritērija, manuprāt, ir diezgan draudzīgi un saprotami. Vienkārši te ir iedoti piemēri caur kādām prizmām uz tiem skatīties. Tā Lūk, un mēs. jāsaka, nav tā tikai, ka būs konkurss un tikai diena un pieredze, kā es minēju, būs arī balvas. Tā kā mums ir arī balvu fonds un iespēja, tā kā šīs idejas tiks radītas šajā vienā dienā, tad pēc tam Rīgas doma dos iespēju arī pieteikt šīs idejas lielajā konkursā, kurā ik viens iedzīvotājs to var darīt. Lūk, tā kā, jā, aicinu dalīties un gaidam pieteikumus un komandas un ticam, ka būs labs un pošs pasākums un arī labas idejas, lai Bolderājā vai citās vietās Rīgā vai Latvijā būtu labi forši un apritīgi labie kārtojumi. Nu, lūk, te arī vēl ko ar kociaru vēlreiz gribat noskanēt, tātad līdz 12. novembrim to ir iespējams izdarīt un pieteikties. Un tagad aicināšu vēl vienu runātāju. Es atvainoju, Santi, es varbūt Ah. ātri par to ideju konkursu, un Ah, tad labi. mēs jā, mazliet, lai plūstoši mēs pārējām. Jā. Šīs idejas, ko jaunieši gatavos ideju hakatonā, varēs iesniegt tālāk uz realizāciju. Ja parasti tas, ko pēc tam kolēģis Gaidis stāstīs par līdzsvaru budžetēšanu, par vēl lielāku ideju īstenošanu pilsētā, kur jums tik jāiesniedz ideja un mēs to īstenosim, tad ir šis konkurss, kur hakatonā radīto lietu jūs varēsiet iesniegt un jau nākamgad baudīt rezultātus. Es ātri parādīšu slaidos, jo man tur arī būs QR kods. Es arī gribētu, ka jūs to izmantojat. Un kamēr tu dalies, te jāsaka, ka šajā konkursā, ko mēs tagad dalāmies, tā kā zinot, ka tie ir dažādi pārstāvji, tad te var ik viens arī virs 25 gadu vecuma piedalīties. Tā Jā. kā.
Šeit tā, ka pilnīgi viens var iesniegt savas idejas, bet šeit nu gan tas attieksies tikai un vienīgi uz Baldrais bibliotēkas dārzu. Par citām teritorijām šeit mēs nerunājam tikai un vienīgi par Baldrais bibliotēkas dārzu, lai tur varētu skaisti pavadīt brīvo laiku, vai tā ir vienkārši grāmatu lasīšana, vai tie ir kādi pasākumi, mazāki koncerti, vai vēl kaut kas. Tās ir visas jūsu idejas. Mums ir, lai iesniegtu savu ideju, būs nepieciešams aprakstīt savu ideju un iesniegt klāt kādu vizualizāciju. Vizualizācija var būt gan ar roku zīmēta, gan kādu līdzīgu attēlu sameklēt internetā, vai veidot kolāžu. Kā jūs to spējat vizualizēt, vai tā ir fotografija, zīmējums vai tam līdzīgi. Ideja jāiesniedz līdz 25. novembrim, vēl 3 nedēļas ir palikušas laika, tā kā arī pēc hakatona varēs vēl pilnveidot savu ideju un iesniegt, bet rezultātus paziņosim un labākos apbalvosim 10. janvārī un uzreiz pēc tam strādāsim arī jau pie idejas īstenošanas. Un tas šeit tie vērtēšanas kritēriji patiesībā ir ļoti, ļoti līdzīgi, kādi ir hakatonā. Vienīgā atšķirība, ka šeit mēs nevērtējam komandas sadarbību, jo šeit var iesniegt arī viens autors, un te mēs komandas darbu nevērtējam. Te ir tiešām, kā tas ir no dizaina viedokļa, lai tas būtu gaumīgi, lai padomātu par to, no kā tas ir gatavots, cik ilgi tas kalpos un kas notiks dzīves ciklu beigās ar šīm lietām. Un tie ir arī tās praktiskās lietas ikdienas uzturēšana. Tie, piemēram, vai ziemā tas ir jāvāc nost. Ja ir jāvāc nost, tad cik cilvēks mums vajag? Vai mums vajag kravas pacēlāju, vai to var divi spēcīgi vīri vai viena smalka dāma izdarīt? Nu, tādas īpašības. Ja jūs šo aprakstīsiet, droši varat iesniegt gan papīra formātā, gan elektroniski. Šajā QR kodā tālāk ir viss saites un gaidīsim jūsu idejas. Tas ir arī viss. Dodu vārdu. Tālāk gaidim. Jā, tagad aicināsim pastāstīt par līdzdalības budžetēšanu. Rīgas apkaimju iedzīvotāju centru pārstāvi Gaidi Balodi. Gaidi, vai tu pats dalīsies ar prezentāciju? Jā, dalīšos. Tā, vai mēs redzam? Mēs redzam tavu darba versiju. Ja nu tev nesanāks, tad es arī varu palīdzēt. Varbūt jums ir iespēja dalīties, man prezentācija bija Jā. nosūtīta. Jā. Jā, kā jau kolēģi minēja, tad es esmu Gaidis Balodis un pārstāvju tātad Rīgas apkaimju iedzīvotāju centru, precīzāk Baldrais punktu. Esmu viens no 7 apkaimju koordinātoriem Rīgā. Jā, un jāsaka kolēģiem paldies, jā, par iespēju, teiksim, pastāstīt arī nedaudz detalizētāk, kaut gan kopumā īsi, jo laiks mums nav daudz. Par šo, kā jau minēju, lielāku konkursu, jā, līdzlīgas budžeta projekta ideju konkursu, ko Rīga īsteno jau kopš 19. gada, un Rīga pašvaldība bija pirmā Latvijā, pasaulē, protams, tas jau ilgāk, šāds konkurss dažādās variācijas tiek īstenots, jā, un kopš nākamā gada, tad šis konkurss pašvaldību likumdošanā noteica, ka būs obligāts katrā pašvaldībā, ne tikai pilsētās, bet arī tātad novados. Jā, un tad lūgums tad nākamo, jā, tad slaidu, jā, un man par šo konkursu runājot, tad nauda ir diezgan liela, kā mēs redzam, 100 tūkstoši, jā, bija iepriekšējos gados bija arī 50, 70 tūkstoši, bet būvniecības izmaksas, kā mēs zinām, kāpj un aug, jā, un tad šogad tas jau ir arī tātad 100 tūkstoši pieejam vienam projektam, jā, un
Kopējais projektu konkurss ir 700 tūkstoši. Tātad nu, liels, jā, finansējums kopā, bet tomēr tas ir saistīts ar būvniecību. Jā, tad idejas ir, tā galvenā doma ir uzlabot apkaimē pilsētvidi, labi iekārtot, jā, un tikai jāņem vērā, ka tas ir tikai pašvaldībai piederošās zemes vienībās, piederošās vai piekrītošās, jā, un tad ideja, projekta ideja var iesniegt un arī balsot par šīm idejām, tad iedzīvotāji no 16 gadu vecuma iesniedzēji ir deklarēti Rīgā, jābūt tātad rīzniekiem šis konkurss, bet balsot vēl šogad, visus šos 5 gadus, nu katru gadu tātad šogad arī varēja balsot jebkurš Latvijas iedzīvotājs, kas var autorizēties sistēmā. Jā, un šeit ir būtiski saprast to, zināt, ka pašvaldība īsteno visvairāk balsis saņēmušās idejas, kas ietilpst šajā nu, konkursa, teiksim, budžetā. Un jā, te ir būtiski tas, ka nav pašam projekta iesniedzējiem tas jāīsteno, jāiesniedz ideja, un tad to īsteno arī tātad pašvaldība pati. Un tā īstenošana ir no būvprojekta izstrāde, teiksim, dokumentācijas izstrāde, ir aptuveni gads, tas atkarīgs no projekta, protams, rakstura, lieluma, apjoma, būvapjoma, un tad arī no būvniecība. Tātad tā īstenošana kopumā ilgst 2 gadus. Lūdzu tālāk, aslaina. Tā. Jā, un šīs projekta idejas gan iesniegtās iepriekšējos gados, gan šogad, par ko jau balsošana norisinājās no 1. līdz 31. oktobrim, var apskatīties mājaslapā pašvaldības uzturētā balso.riga.lv. Un te var iepazīties ar iepriekšējo gadu idejām, jā, tad par aktualitātēm, teiksim, katra projekta to īstenošanu, teiksim, norisi un vispār par iniciatīvu šo projektu konkursu, arī kontaktus kolēģi, kas ar šo, teiksim, konkursu norisi darbojas visvairāk. Un šeit tāda vispārīga informācija arī par projektu veidlapu. Te grūti saskatīt, protams, bet nu, nevajadzētu nobīties no šādas veidlapas. Tā ir galvenā informācija par iesniedzēju. Tā var būt nevalstiskā organizācija Rīgā reģistrēta vai arī iedzīvotājs Rīgā deklarēts iedzīvotājs no 16 gadiem. Šeit arī ir vispārīga informācija par projektu. Minamajā tādā apraksts un neliela tāmīte. Nevajadzētu noteikti nobīties no šīs tāmītes. Šeit var kolēģi, tā skaitā es, arī palīdzēt, ja no cilvēka, no iedzīvotāja, no Baldrājas puses, tad lūgums ar mani sazināties, jā, un kas mani vēl nezin, tad par šo es arī tāds kontaktinformāciju vēlāk minēšu. Jā, tad tālāk lūdzu. Jā, un tas runājot detalizētāk nedaudz par šo konkursu, tad pavasarī mēs rīkojam vairākas šīs darbnīcas radošās, jā, tad iedzīvotāji, kuriem ir ieinteresējis šis konkurss, kāda ideja varbūt ir, tāda varbūt negatava, vispār vēl nav iecera, bet vispār interesē kaut ko labu radīt savā apkaimē, skaistu, paliekošu, jā, tad ir aicināti nākt uz šīm radošajām darbnīcām. Tādas noteikti notiks arī nākamajā gadā. Katru gadu mēs rīkojam katrā krastā 2 darbnīcas. Pārdaugavā tas parasti notika Imantā un Āgenskalnā, jā, un tad šeit arī pieaicināti kolēģi no citiem departamentiem, gan satiksmes departaments, nu, tad jau ārtelpas mobilitātes departaments, mājas vidas departaments, tad kompetentie kolēģi par savu jomu, kas arī var detalizētāk vēl pastāstīt, ieteikt, iedrošināt, jā, un tad kopīgi mēs arī varbūt dažādas tās idejas ir, nu, vienā zemes gabalā, tad to var apvienot šajās darbnīcās, jā, un iesniegt kopīgi projektu pieteikumu. Un tad, jā, nu, ir, protams, teiksim, atsevišķi arī paralēli notiek arī komunikācijas kampaņa. Tas ir vides reklāmas, dažādas gan sociālos tīklos, radio, pilsētvidē, jā, un arī šīs sabiedriskā transporta, transportā, jā, uz ekrāniem elektroniskajiem. Tātad, nu, lai pēc iespējas iedzīvotājus rosinātu, nebaidīties, sniegt savas idejas, jā, un tad arī vēlāk arī rudenes pusē balsot. Jā, tālāk. Jā, šeit video, ja tas rāda apakšā, vajadzētu būt, jā, tur kā piemēru varētu palaist, jā. Skaņa. Es nedzirdu skaņu, laikam nav, jā. MS Teams platformā vienmēr šī skaņa bija, bet par Zoom platformu man grūti spriest, jā. Jā, es šajā brīdī nedalījos ar Jā. skaņas. Tad es domāju, ka šo video varēs apskatīties tiem, kuriem Jā. interesēs.
pēc tam, pēc pasākuma, jo prezentācijas būs pieejamas. Jā, tieši tā. Un arī tālāk būs vairāki video, kas, tā kā, lai atsvaidzinātu šo, teiksim, garo cēlienu, stundu ar pusi. Arī šis video, ja viņam nav skaņa, Aha. apakšdaļā ir tā ieslēgšanas iespēja. Te arī nebūs Arī, skaņas, bet diemžēl, jā, Zoom platformā tas nedaudz citādāk, ja mēs Teams ir, līdz šim nav bijuši nekādas aizķeršanās. Bet jā, šī savukārt bija video materiāls par, teiksim, kā mēs aicinām iedzīvotājus, jauniešus, skolēnus piedalīties un iesaistīties un nākt uz šīm radošajām darbnīcām un kopdarboties. te varēšu tulītāk. Sveiks, Rīznieki! Vai tev ir ideja savas apkaimes attīstībai un labiekārtošanai? Līdz 31. maijam iesniedz to līdzdalības budžeta projektu konkursam. Ja tev ir jautājumi, kur un kā projektu iesniegt un kas jāņem vērā, neuztraucies! Nāc uz kādu no radošajām darbnīcām turpmākajās trešdienās, satiec dombiedrus, mani kolēģi palīdzēs rast atbildes uz jautājumiem un noteikti sniegs tev vērtīgu padomu. Radošajās darbnīcās varēs vērsties ar projektu idejām. Kopīgi izskatīsim iespējas un risinājumus projektu īstenošanai konkrētos zemes gabalos. Radošajā darbnīcā varēsiet saņemt konsultāciju saistībā ar atbilstošākā apgaismas risinājuma piemeklēšanu. Papildus arī palīdzēsim sagatavot provizorisko izmaksu tāmi. Tiekamies jau pavisam drīz un iespējams tieši tava ideja tiks īstenota tavā apkaimē. Jā, tas ir viens no tādiem reklāmas rullīšiem, kas sveiks Rīznieku! Pagājuši gadu, jā. Un tad ir atsevišķi rullīši, šie tādi mazāki, paši iedzīvotāji gatavoti. Mēs sniedzam, nodrošinām iespēju tātad par katru projektu iedzīvotāji laipni aicināt arī sagatavot savus video materiālus, nelielu video rullīti, lai aicinātu balsot, popularizētu savu projektu. Nu, mēs tad, ja ir iespējams tehniski, tad jā, pirmo. Arī otrais, tad jā. Jā, kā mēs redzam šeit par apritīgumu vēl padomāt un šiem aprites ekonomikas principiem, jā, un uz to varētu virzīties noteikti. Šeit arī savukārt jau tāda iedrošināšanai potenciālo projektu iesniedzēju, skolēnu, mācību spēku iedrošināšanai vēlētos to demonstrēt arī lūgums video no Augganskalna apkaimes biedrības, tad kā viņi šo projektu īstenoja, tāds neliels ieskats šajā īstenošanas procesā. Šeit bija automašīna stāvvieta, kas bija nepievilcīga un nedroša. Savukārt projekts paredzēja laukumu labiekārtot, tādējādi to padarot cilvēkiem daudz drošāku, pievilcīgāku. Un to mēs redzam arī šobrīd. Šeit ir vieta, kur tikties. Līdzdalības budžeta konkursā mēs ieteiktu piedalīties, tāpēc, ka tā ir iespēja īstenot savas idejas. Nereti arī ātrāk nekā to darītu pašvaldība, ja tas notiek normālā ceļā, jo konkurss prioritizē apkaimes vajadzības. Aicinu nebaidīties un mēģināt, jo tā ir iespēja. Jā, tad šis, jā, konkurss, jā, tu par šo runājot, tad es laidu, tad tas parāda tieši to saskarsmi, kā tad mēs lietojam, balsojam, tātad katrs projekts, jā, un tad iedzīvotāji aicinātu balsot. Un šeit es tā nedaudz izcēlu arī Bolderājas projektus iepriekšējā un šajā gadā iesniegtos, tad iedzīvotāji, teiksim, mācējas, teiksim, draudzīgi balsot kopīgi, uzrunāt viens otru, un tad, nu, projekti, šie Bolderājas projekti, gan Bolderājas punktras pie šīs pašas vidusskolas 33. Kur notiks hakatons, gan arī Bolderājas skateparks jumis, jā, šogad tad tika iebalsots, un tad tie tuvākajos gados tiks īstenoti, un par šis, jā, un arī citi projekti redzami, un ir kādi ir bijuši, un katru gadu viņi ir vairāk šie projekti, aptuveni 20, 30, jā, un ne visi tiek virzīti uz balsošanu, bet jā, tad Bolderāja prieks par to, ka Bolderājas puse arī iedzīvotāji māk, teiksim, vienoties un kopīgas lietas labā un balsot par šiem projektiem. Jā, tad šeit tāds ieskats arī no video, jau to varēja varbūt noprast, ka ir tātad
Te vēl nav jaunākā informācija par šo gadu, jā, tagad rudenī, bet tad, nu, dominē, protams, kas iedzīvotājums vairāk interesē, trūkst, ir sporta un rotaļu laukumi, kā mēs redzam, ir iesniegtas līdz šim bija 23 projekti par šo minētu objektu izbūvi, un, protams, aktuāli jautājumi ir zaļās zonas, labie kārtošana, atpūtas dažādas vietas un rekreācija, ja, un arī, nu, atsevišķi projekti, tai skaitā Baldarājā bija arī par viedzīmi, ja, Baldarājā šie burti, iebraucot Baldarājā, viedzīme, un arī, nu, protams, arī labie kārtošana, dažādi cita veida apgaismojums, un arī suņu pastāju laukumi arī kā viena no aktuālajiem objektiem ir izbūvējumiem. Un jā, tad vēlos noslēguma daļā parādīt atsevišķus piemērus, kas arī varbūt kaut kur sasaucas ar apritas ekonomiku, jā, tāds ilgspējīgāks materiāli un kā koka detaļas, pieņems juglāši, pastaigu lampa, un kas vēl nav bijis pastaigu laipa, jā, un takas koka, tad, kas vēl nav bijis aicina apmeklēt šos objektus, iepriekš minēt arī Baldarājas viedzīme, ko mēs redzam iebraucot Baldarājā, un arī turpinājumā ir redzami arī citās apkaimēs projekti. Pļauniekos, jā, tad tāds spēļu, vingrošanas, aktīvās atpūtas laukums, jā, un arī tāpat mešciemā dominē koka detaļas, dabai draudzīgi, pēc iespējas ir izcinājumi, protams, ergonomiski, un nu, arī, kas iziet to sertifikācijas procesu, un, teiksim, drošībai bērnu, drošībai lietotāju, drošībai, kas ir ļoti būtiski. Jā. Un arī jātapa tās skvērsā Čiekurkalnā, kā tāda bērna pilsētiņa, un arī tāda atpūtas soli, labie kārtota pilsēta telpa, un arī brasā šīs rotaļu laukums. Kā mēs redzam, tās ieceres nav lielas bieži vien, jo tas atkarīgs katru gadu, kāds ir bijis šis finansējums, vai 50 tūkstoši vai 70 tūkstoši, kas ietver arī šo dokumentācijas izstrādi, autoru uzraudzību, uzraudzību, jā, kas ir tāda sarežģītāka, varbūt jēdzieni daudziem klausītājiem, bet tas viss maksā, jā. Un tad nedaudz es vēlos pastāstīt arī par nākamo gadu. Jā, šeit ir tādi secinājumi, kas līdz šim, ko mēs esam vairākus 5-6 gadu laikā īstenojot, tad rodās tie jautājumi. Un tie secinājumi arī, protams, ir skaidrs ir tas, ka maza un vidēja lieluma apkaimes, es domāju, ne tikai pēc platības, bet pēc iedzīvotāju skaita, māk sadarboties un iebalso savu iesniegto projektu vai apkaimes biedrības, vai kāds cits aktīvis vienatnē, teiksim, iesniedz vai kopā ar kādu dombiedru, tad māk iedzīvotājs solidarizēties un sadarboties par dažādiem informācijas kanāliem, izmantojot dažādas iespējas, mūsdienu tehnoloģijas, un tad iebalso savus projektus, un šie mazāko apkaimu projekti bieži vien ir priekšā, un netiek iebalsoti lielā apkaimu projektu, kas ir, nu, daudz 30, 40, 50 tūkstošu lielās apkaimes. Šogad bija labie piemēri arī no pļauniekiem, pieņems un purciem, kas arī teiksim, nu, pastāvēja par sevi un šo projektu savu iebalsoja iedzīvotāju. Protams, kā jūs minēju, arī kvalitāte maksā naudu. Šeit ir jāstāst noteikti arī aprites ekonomikas virzienā un ilgspējīgu materiālu izmantošanas virzienā noteikti šajā konkursā tā komponente aprites ekonomikas būtu ļoti būtiska. Un jā, nu, kvalitāte, protams, maksā naudu šiem rīkiem, teiksim, objektiem, kas tiek izbūvēti, tad ir jābūt kvalitatīviem, izturīgiem, un tas, protams, viss maksā. Un tad arī tas trešais lielākais secinājums, jā, vai vairāk ir labāk, un tā mēs esam arī nonākuši pie šī secinājuma, ka būt pēc iespējas vairāk, nu, tāda lielāka platība, lielāka objekti apbūvē, jo, nu, nevienmēr tas dažādi konkursi ietveros dažādi šos objektus izbūvējot, nevienmēr tas ir tas, kas varbūt vajadzīgs apkaimē tik ļoti, teiksim, tā sadrumstots, varbūt nedaudz atšķirīgi tie raksturi, un šeit tomēr jāstāst plašāki, un tad tāpēc arī notiek tā virzība, tad nākamajā slaidā jau tad runājot, jā, par nākamo gadu, kā es minēju, tad likumdošanā noteikts, ir, ka šis budžets ir jābūt 0,5% no nodokļa ieņēmumiem, tas ir nekustamais īpašums un iedzīvotā ienākuma nodoklis, nu tad tas jau varētu izskatās, ka tas varētu būt virs par 4 miljoniem, kas, nu, daudzām pašvaldībām, droši vien tas liekas, nu, traka, nereāla summa, ļoti liela, bet, nu jā, tas Rīgas budžets ir liels un attiecīgi, tad tas
procenti, 0,5% arī liels cipars. Un, nu, prieks jā, ka tas par šo daļu, teiksim, Rīgas pašvaldības budžeta daļu, iedzīvotāji var lemt. Jā, un, kā mēs redzam attēlā, tad Rīga, lai to konkurenci, teiksim, tā kā sabalansēt, jā, un nebūtu labajam ar kreiso krastu jācīnās, un tā tad tiek Rīga tik dalīta trijās zonās, un kā mēs redzam, pieņemsim Pārdaugas pusi, tad nu savā pusē apkaimes, tad savā starpā, tad Pārdaugas apkaimes būs vairs nekonkurēs ar Ķengaragu, Purciem, jā, un citām lielajām apkaimēm, tad jā, un no katras zonas tad vismaz divi projekti tiks obligāti īstenot, lai nav tā, ka tikai vienā krastā, tā kā pieņemsim šogad, tas ir pārsvar labajā krastā, projekti tiktu īstenoti. Un jā, tad galvenās izmaiņa arī ir tāda, ka skolēni, iedzīvotāji, tātad no 16 gadiem joprojām, varēs pieteikt īstenošanai projektus, vairs ne tikai pašvaldībai piederošās zemēs, bet arī jau tātad arī juridiskām personām, fiziskām personām piederošās zemēs, protams, ar šo zemju īpašnieku saskaņojumu. Un kā es konsultējos vēl pirms semināra ar kolēģiem, ka ir plānots, ka arī, visticamāk, arī izglītības iestāžu teritorijās varēs iesniegt šos projektus īstenošanai. Nu, tad, piemēram, runāju par Baldurājas pusi, tad gan Baldurājas jaunās pamatskolas, varbūt vai stadions vai kāds cits labie kārtojums, kādā citā skolā, tai pašā skolā 33. Vidusskolā ir Rīgas, jā, kur notiks hakatons, tad arī šis aktuālais jautājums ir par šo labie kārtošanu, ārtelpus jaunu stadionu, tad arī šādu projektu iedzīvotājiem aicinu sniegt skolēniem domāt par to, un tad nākamajā gadā šis būtu iesniedzams. Jā, tas jaunie vedums būs tikai deklarēt iedzīvotāji Rīgā varēs balsot, jā, un tas viss arī, diemžēl, balso punkts Rīga.lv mājaslapa nākamgad, nu, teiksim, tā vairs nevarēs iesniegt šos projektus, un arī balsošana norisināsies, tas viss norisināsies valsts uzturētā platformā, mājaslapā, jā, tad par to, protams, informācija vēl sekos. Un jā, šīs tad ir galvenās izmaiņas, kas šo konkursu, līdzlīgas budžeta projektu ideja konkursu pieminēs nākamajā gadā. Un jā, nu, tas ir, teiksim, tas lielais brālis varbūt šim konkursam. Jā, un tad runāju par, ja jums rodās kādi jautājumi, neskaidrības, jūs saprotat, nu, pietiekoši plašs, tas tā amplitūda, jā, pārstāvniecija no dažādām Rīgas apkaimēm, ne tikai arī no Latvijas, es saprotu, dalībnieki prieks par to, tad runāju par rīdziniekiem, jā, skolēniem, mācību spēkiem, tad aicinātu sazināties ar savas apkaimes tā kā koordinātoru, punktu koordinātoru, jā, tad šeit mēs visi kolēģi esam, un tā būs arī tā kontakta informācija vēlāk, jā, un ja kāds vēl nezin, droši, tad sazināmies, jautājam, un šis, nu, mēs noteikti palīdzēsim, mums sakontaktēsim ar kādiem citiem kolēģiem, un lai jūsu tā ideja iecere varbūt vēl tikai tādā ļoti zaļā un tādā, nu, teiksim, sākotnējā stadijā, bet, nu, lai viņi novestu līdz, teiksim, projektu iesniegšanai kā projektu ideju un arī iedzīvotāji varētu balsot. Jā, un noslēgumā vēlos teikt iedrošināt ikvienu un būt noteicējumu savu apkaimē, jā, un tava ideja tava apkaimē, tas ir ļoti būtiski labiekārtot savu apkaimi uzlabot, pilnveidot un padarīt patīkamu, lai būtu patīkamu uzturēties, jā. Jā, tas ir arī viss, jā. Paldies, Gaini, valodi! Paldies visiem, kas šodien piedalījās, un te jūs dzirdējāt, ka no nākamā gada, es zinu, ka šeit piedalās ne tikai rīdznieki, tad no nākamā gada visās pašvaldībās šis ir obligāts nosacījums, ka būs šis te līdzdalības budžets, tā kā ja jūs pašvaldībā vēl nav, tad nākamajā noteikti būs. Un paldies gan runātājiem, gan arī tiem izturīgajiem, kas palika līdz pašām beigām un dzirdēja pilnīgi visu stāstu. Jā, būs pieejams gan šīs prezentācijas, gan arī video materiāls, jo daži no jums pievienojos vēlāk. Un tad nu aicinam izplatīt jums informāciju jauniešiem, kā es teicu, līdz 25 gadu vecumam, lai piesakās pasākumam 20. novembrī. Paldies visiem un uz redzēšanos!